Re, viss ēters ir te! Rudentiņas. Labrīt, 8.24 minūtēs. 3. oktobrs pagaidām, bet rudens, kā jau esam laika prognozēs, arī šorīt daudzkārt dzirdējuši. Vēl arī daudz dzirdēsim, sāk ieskrieties citā virzienā, bet jā, rudens ir arī tāds ražas, muzikālās ražas laiks un dažiem jubilejas ansambļiem, kam ir 10 gadi, piemēram, kā rakstu raksti arī. Šis diezgan pamatīgs ražas brīdis kuplā tūrē dodoties. Par to Ilzei noteikti varam vaicāt, jo viņai mūziķi līdzās. Ilze, lūdzu. Sveika, Ilze. Labrīt, jā, tik tiešām muzikāla apvienība rakstu raksti. Šogad svin 10 gadu jubileju un dosies plašā koncertūrē pa visu Latviju. Bet pirms viņi dodas savā ceļā, viņi ir iegriezušies te pie mums Latvijas televīzijā. Labrīt! Labrīt! Vispirms jau sveiciens apaļā jubilejā. Un jautājums atskatoties, kādi jums ir bijuši šie 10 radošie darbības gadi? Man šķiet ļoti intensīvi. Ja tā paskatās 10 gadu nogriezni, tad jā, faktiski mēs 10 gados esam radījuši 5 albumus, kas nav maz. Tā tad atbildot intensīvi un esam nonākuši šodien līdz 6. albumam, kas dienas gaismu ieraudzīs nu, pat šajā te oktobra mēnesī. Un vēl nedaudz pakavējoties atmiņās, gribēju jautāt, kā radās jūsu muzikālās apvienības nosaukums? Rakstu raksti. Nosaukums radās mūsu pirmajā koncertā, kad mēs vairāk startējām kā tāds projekts. Es ir brāli sadarbībā ar grupu Autobus debesīs un tieši ejot uz skatuves. Bija jautājums, kā tad mūs īsti sauc, un tā kā viena no dziesmām ar Broņislavas Martuževas vārdiem ir rakstu rakstus, un tad likās, tas ir tas īstais. Un ar to mēs arī sākām un vēl joprojām. Tad var pielīdzināt, ka jūsu muzikālā apvienība ir kā ģimene, un mēdz teikt, ka ģimenē vīrs un sieva ir galva un kakls. Kuri jūsu muzikālajā ģimenē ir galva, un kuri tad ir tas kakls? Tas jāprast pārējiem dalībniekiem, jo no malas jau labāk var pateikt. Kā dalībniekiem šķiet? Nu, kā šķiet, Edgar, tev? Kā kurā reizē, laikam. Gan vienu brīdi viens ir kaklis, un jā, uz maiņām, es varētu teikt. Nu, tikai tā tas iet uz priekšu, jā. Es domāju, ka mēs visi esam tāds vienots organisms, kurš kā jau organisms plūst un mainās un iet savu ceļu uz priekšu. Ar savu jubilejas koncertu apbrauksiet dažādas Latvijas vietas, kuri varbūt ir tie galapunkti, kur jūs varēs redzēt, sastapt un arī, protams, dzirdēt? Galapunktu ir daudz. Un pa visu Latviju, kas man ļoti, ļoti patīk, ka mēs savu mūziku varam izspēlēt visā Latvijā, un ne tikai lielajās koncertzālēs, bet arī mazākās. Un, protams, jā, noslēgums Rīgā, Dailes teātrī. Veidojot jubilejas koncertu programmu, protams, pārlūkots ne mazums jūsu radīto skaņdarbu, cik plaša un daudzveidīga tad ir gaidām šīta jubilejas koncertu programma? Nu, centīsimies nospēlēt visu, kas ir, nu, ne visu, nu, varētu teikt, maza daļa no tā visa lielāko esam pa šiem gadiem saradījuši, jo, es domāju, mums pašiem esam ļoti dažādi, un, man liekas, tā mūsu vislabākā īpašība ir spēja mainīties un spēlēt tik daudz ko un dažādu, tā ka klausītāji iepazīst mūs no pašiem pirmsākumiem arī līdz pat šai 10 gadai. Kādu muzikālu skaņdarbu dzirdēsim šorīt? Tā būs Latviešu tautas dziesma. Sajai tautas, sarības zeme, kā nekā rudens kāzu laiks. Tad lai šī dziesma arī skan. Lai skan.